sarvaļajām acīm. Es redzu kristiānijas suņus, un tad man ir jāiet uz Tīreli salasīt maldugas. Pārnest tos visus mājās un ieslodzīt sprostus, lai var droši pa purviem staigāt līdz kamēr. Saulīte mostas kaut, būtu tā, ka uz mirkli lēnāk laiks ietu. Dienās, kad lidlaus pārāk tās, es pie tevis glābamies krietu. Smaržīgi mat, neprātā acis, rokas vēsas un kājas basas, bet pasaule tik un tā griezās, tik mirklī es apstājies. Biju pār tiltu, pa kreisi, kar baznīcu, es satiku, satiku un viņu kaut būtu tā. Dziesmu. Tavi 5 eiro riskam pakļautam jaunietim būs solis pretī drošākai nākotnei.